Un situāciju Ogrē par nepieņemamu nosaucis ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Jā, viņš aicinās vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Māris Sprindžuku no apvienotās saraksta izskatīt šo lietu pēc būtības. Mēs esam demokrātiska valsts, un demokrātiskās valstīs nu, ir zinām lietas secība un lietas, kuras var un kuram vajag notikt, un arī tādas, kuras nav vēlamais virziens. Bet es domāju, ka te ir tieši jautājums pašvaldību ministram. Noskaņots iejaukties ir pats pašvaldību lietu ministrs Māris Sprindžuks. Viņš iesaistoties domu apmaiņā ar bijušo vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Jūri Pūci no partijas Latvijas attīstībai norādījis, ka citēju, Ogres domē jāspēj risināt Helmaņa sāga vai pēc 1. Janvāra iedzīvotāji izmantos referendumu tiesības.